Rādvīcīzes līdz uzvarat Somiju un izrašu Vāciju. Ja tā nenotiks, tad tu būs vainīgs. Tad es atkal ielikšu upē ar drēbēm. Tad tu ieliks ar priku vafeli. Dab. Un ieliks to video YouTube. Nu, liekas, YouTube viņš nebūs ilgi, bet nu var jau pamēģināt. Bet, zini, tu ir tāda situācija, ka var uzrakt bez 18 plus un vairāk. Jē? Jep. Davai. Pohuj pēc tajiem 15 gadiek un tā līdzīgi. Pohuj COVID. Pohuj mazgadīgo pornografiju. Nu labi, Jurka, lai tev labi strīmojās. Nevajag.